Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Harijs, starp citu, zini, tev varētu iedot savu dziesmi, kuras 7 gados izpild pa sivēnu ruku, un tur ir sākumāts mīki, tāds riktīgi labs. Tu varētu viņu kādu drīt no rītiņa uzlikt. Viņa baigi mīlīgi. Tu izpildīji, kad tev bija 27 gadi? Nē, ka man bija 7 gadi. Kad tev bija 27 gadi? Man nebija 27, man tikai vēl būs. Ko tad tu saki, ka tev bija 27 gadi? Kad man bija 7 gadi, 7! Tu sāc atkārtoties, kāpēc tu melo, ka tev ir bijuši 27 gadi? Cik tev tagad ir gadi? Ko tu mēģini apmānīt? Ko? 21 man tagad. Kādi 27 gadi? Es redzams, ka tev nav 27 gadi. Es teicu 21! Ej prom! Zirgam jāsmējās. Pīzā pēcām dam! Cilvēks zodās. Ir viens liels Harijs, kurš mēdz citreiz melot tā, kad vienkārši acis prākst ārā. Žāk, ka es ar kamerām ūdeni nevaru uzgāst tev virsū. Būtu labs, ne? Tad šita no rīta tu man varētu modināt. Cilvēku zodārs ir baigais Harijs, kurš vienmēr mūd no rītiem skaļi, kurš netīra traukus un nemazgā grīdas, kas sēž savā krēslā un vienkārši dīdas. Svaigs gais, viņam tur mums šeit cigarešu dūmi. Seja reizēm viņam tik drūmi, bet reizēm tā smaidi, jo viņš lielo brīnumu gaidot, kā Anatolijs atnāks no āras un sāks ar viņu spēlēties. Jā, un tad viņš kādus... Jau. Un ienāc ar uzkis un pasaka kādu labu vārdu pa Hāri. Varbūt viņš būs tavs labākais draugs tagad, jo viņš mani nolika, esmu es mēle un esmu baigā pēle, kura slēpjas skapjos un... Jā. Lielo brīnumu gaida. Tomēr dažreiz man šķiet. Ko? Kas tā? Par ko? Nu, ko tu mūs? Es neko vairs nedzirdu. Sabīri man ir aizvinājis. Pilns ausas. Davai, čau! Pilns ar sūnām savienas samalotajām. Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos.